Re, viss ēters ir te! Ienākot zālē, skatītājs simboliski sagaida stends ar indiešu apaviem, jo tālāk mājoklī vai templī Indijā pieņemts doties basām kājām. Tā sagaida izstāde Indija tradīciju zeme, Mākslas muzejā Rīgas birža. Tā krāšņi parāda vienu no senākajām civilizācijām pasaulē. Mums ir Baltijā lielākā Indijas mākslas kolekcija, kas aptver vairāk kā 500 priekšmetus. Šeit izstādē ir izstādīti ap 260 kolekcijas priekšmeti. Un unikalitāte ir arī tajā, ka šī kolekcija šobrīd ir pilnībā ļoti precīzi izpētīta. Latvijā interesi par Indijas kultūru, filozofiju, literatūru, ētiku un reliģiskajām praksēm parādījās aizvadītā gadsimta 20. Gados. Indijas mākslas kolekciju veido divi lieli dāvinājumi muzejam. Vienu dāvinājumu muzejs saņēma 1958. Gadā no Indijas samatniecības padomes, un otrs lielais dāvinājums no Baltvācu izcelsmes diplomāta Kārla Kēlera, kurš pēdējo 6 gadu laikā mums ir uzdāvinājis vairāk kā 100 priekšmetus. Izstāde sastāv no 5 daļām – mājoklis, reliģija un rituāls, apģērbs un aksesuāri, kā arī pārvietošanās un brīvais laiks. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja Indijas kolekcijas reliģiskie un rituālie priekšmeti ir galvenokārt saistīti ar hinduismu. Centrā mēs arī redzam vienu no visvairāk tādām populārām dievībām, tā ir Ganeša ar cilvēku ķermeni un ziloņu galvu, kas tā kā simbolizē visu labu iesākumu un aizsardzību un ir mākslas aizbildnes. Par ziloņgalu priekšmetiem runājot, šie priekšmeti patiesībā ļoti saistās tieši ar kolonālismu laiku, jo tie nāk no Berhampors, kur tad bija šie griezēji, amatnieki, un šie priekšmeti tika sūtīti uz Londonas izstādēm. Šeit mēs redzam arī ļoti daudz dažādus senos Indijas pārvietošanās transporta līdzekļus, kā piemēram ziloni ar haudu, vai šeit redzam rituālā karieta, ratha. Indiešu mājokli raksturo krāsas, smaržas, izjūtas. Protams, priekšmeti, kas veido mājokli, tie sadzīvē lietojamie trauki, gultas pārklāja galda sedziņas, durju aizskar. Te var arī redzēt muslīnas sarī, kas ir tik caurspīdīgi, ka savā laikā viņi nodēvēja par vakara vēju muslīnu. Ir zīdes sarī, kas ir ar zelta vai sudraba diegiem aizauss, un bija gan līgavs kāzu tērpus, gan arī pūru sastāvdaļu. Katru nedēļu šo izstādi papildinās bagātīga izglītības programma. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.